Šī vakara lasījums ir no Mateja evaņģēlī 28. Nodaļas. Bet viņa 11 mācekļi devās uz Galilēju, uz to kalnu, ko Jēzus tiem bija norādījis. Un tie viņu ieraudzījuši pielūdza viņu. Taču daži šaubījās. Jēzus piegājis tiem klāt, tiem teica – Man ir dota visa vara, debesīs un virs zemes. Tādēļ iet un dariet par mācekļiem visas tautas. Tās kristīdami tēva, dēlu un svētā gara vārdā. Tās mācīdami turēt visu, ko es jums esmu pavēlējis. Un redzi, es esmu ar jums, ikdienas, līdz laiku beigām. Tie ir svēto rakstu vārdi. Mēs tikko dzirdējām vārdus no Mateja evaņģēlī 28. Nodaļas, kas, kā jau varbūt daudz jūs to zinat, ir šī evaņģēlija noslēguma teksts. Un vienlaikus baznīcas vēsturē ļoti bieži tas ir ticis dēvēts par tā saucamo Jēzus lielo pavēli. Tāpēc, ka tieši šie vārdi, kuros Jēzus aicina iet pa visu pasauli un cilvēkus darīt par viņa mācekļiem, Kā jūs labi saprotat, ir bijis iedvesmas avots dažādiem kristīgiem misionāriem un vispār baznīcas darbībai. Bet šajā vakarā es gribu apstāties pie viena aspekta šajā tekstā, par kuru ir sarakstīti sējumi un daudzas grāmatas. Un proti, šī Jēzus lielā pavēle ir centrēta ap vienu ļoti nozīmīgu jēdzienu vai vārdu. Un proti, Šis vārds ir autoritāte. Tad, kad mēs mūsu tulkojumā lasam, kā Jēzus saka, man ir dota visa vara debesīs un virs zemes, tas grieķiskais vārds, kas tur ir lietots, īstenībā daudz precīzāk būtu tulkojums ar šo vārdu autoritāte. Tā ir vara, bet tādā ja tā drīkst teikt, garīgā nozīmē. Nevis fizisks spēks, bet spēks pārliecināt un šādā nozīmē garīgi ietekmēt. Tas tuvākais piemērs būtu par policistu, kas uz ielas aptur automašīnu. Viņš to izdara ar savu zizli, kas simbolizē viņa autoritāti, kas apzīmē viņam piešķirtās tiesības. Balstoties uz to, ka vadītājs to atpazīs un ņems vērā viņa norādījumus, mašīna apstājas. Viņš neaptur mašīnu ar spēku, fiziski nostājoties pretī šim dzelzs gabalam, kas pa ielu traucās. Viņš viņu aptur ar cita veida varu vai cita veida ietekmi. Tad lūk, es gribu sacīt, ka tas ir ļoti nozīmīgs vārds. Jo šis vārds norāda uz kristietības vienu no galvenajiem tematiem. Proti kristietība savu mērķi vai savu uzdevumu šajā pasaulē redz ne tik daudz kā visa esošā saglabāšana, esošās lietu kārtības noturēšana, bet drīzāk kristietība vienmēr sevi ir sapratusi kā vēsti par pārmaiņām. Vēsti par kādu autoritāti, tātad garīgu spēku, kas mums ir dots, lai mēs varētu kaut ko mainīt savā citādi, bieži vien ļoti sakaltušajā, iestrēgušajā dzīvē. Un šai sakarā ir divi veidi kristieši, kas, manuprāt, šo lietu pārprot. Ir tādi, kuri vispār baidās šo autoritāti kaut kā pieminēt un lietot, Rezultātā viņi pārvērš kristietību par esošās lietas stutēšanas instrumentu vai pārvērš viņu par vienkārši garu sarakstu par to, kā mums vajadzētu uzvesties. Un savukārt ir citi, kuri runā par to, ka jā, Jēzum piemīt autoritāte, piemīt šī vara, bet viņi to saprot kā šo fizisko spēku. Nu tā, ka Jēzus var darīt, ko vien viņš grib. Tā it kā šis spēks būtu mehānisks, neatkarīgs no visa cita.
Bet es uzdrošinos sacīt, ka neviens ne otrs no šiem galējības veidiem nav paties. Tas, par ko jaunā derība runā, šī īstenība, kurai mēs piederam, ir tāda, ka runa ir jā, par autoritāti, par garīgu spēku, kuru ir ļoti svarīgi pieteikt, iemācīties lietot. Un no otras puses savukārt ir ļoti svarīgi, ka mēs esam spējīgi šim spēkam atsaukties, šo autoritāti respektēt, jeb kristīgā valodā izsakoties, ticēt tam, kas mums tiek sacīts. Nu, tā tad vieni reducē ticību uz ētiskiem principiem, un beigu beigās tur vispār nav nekāda spēka un varēšanas kaut ko izmainīt, jo ko man līdz tas, ka kāds man dod gudrus padomus, nav jau kas tos īsteno. Bet citi savukārt par spīti veselajam saprātam un visiem reālajiem faktiem pasniedz šo lietu vienkārši kā tādu pārdabisku spēku, kas lūk kādiem it kā piemītot. Tur jāiet uz īstajām sapulcēm un vietām, un tad notiek neticamas lietas. Šīs galējības ignorē to, par ko svēto rakstu fragmenti ļoti dažādos veidos liecina. Vēlreiz, tātad patiešām šajā pasaulē pastāv vara, kas no vienas puses nav fizisks spēks, šādā nozīmē garīgs lielums, bet vienlaikus šī vara var pavisam reāli, ļoti redzamā, taustāmā veidā izmainīt cilvēku dzīves. Un caur to iespējams pat arī fiziskas norises un notikumus. Lūk, policists paceļ zizli un piekrautā smagā mašīna apstājas. Kaut arī fiziski, tajā dienā viņš kāreiz varbūt jūtās pavisam vārgs. Tā ir reāla vara. Kas reāli notikumus maina. Un viens no katra kristiešu galvenajiem uzdevumiem ir iemācīties sajust, kas šī garīgā vara ir un kā tā patiesībā darbojas. Es jums došu vēl vienu piemēru. Vai jums kādreiz nav bijis tā, ka jūs kādu lietu par savu dzīvi zinat? Varbūt kāds draugs jums jau sen to ir teicis, ka vajadzētu tā vai nevajadzētu šo, Un jūs kaut kā varbūt esat pat gatavi atzīt, ka tā ir. Taču tikai tad, kad jūs satiekat cilvēku, kas jums ir autoritāte, un tad, kad šis cilvēks pasaka, zini, tā tiešām ir, tas ir tas brīdis, kad tur iekšā kaut kas dziļāk sakustās. Un pirmo reizi tu mēģini sakot. Ir kāds spēks, kas tevi pārliecina. Pirms tam tu šaubījies. Bet tagad tu zini. Mata evaņģēlija noslēgums it kā uzdod šo jautājumu, nu kāpēc mēs sludinam Kristu? Un atbild, ka tas nav tāpēc, ka viņam ir kaut kādas labas idejas. Ja tas vien tas būtu, nebūtu, kas tās piepilda, kā jau teicu. Cilvēku ar labām idejām pasaulē netrūkst? Vai mēs sludinam Jēzu tāpēc, ka viņam pieder, un tā mēs varētu mēģināt šos vārdus saprast, viņam pieder viss spēks debesīs un virs zemes? Bet ja tas ir tā, tad kāpēc mums vispār kaut kas ir jāmocās? Kāpēc mums ir jāiet un kaut kas jāsludina? Kāpēc tad viņš, kuram ir viss spēks, vienkārši izdarīt, ko viņš grib? Kāpēc tad viņš neizdara to, ko viņš grib? Kāpēc mums, nabaga cilvēkiem, jāmēģina atlicināt laiks un savi resursi, lai kaut ko īstenot? Ja viss spēks ir no viņa, ja viņš var to mašīnu vienkārši apturēt, kāpēc mums tur jāmēģina kaut ko izdarīt? Tad jau arī viss mans spēks, tad citu ir viņa spēks. Un vispār līdz ar to manas pūles ir visnotaļ tukša lieta. Tad lūk, mēs sludinam Jēzu. Un Matejs saka, tas ir tāpēc, ka caur savu nāvi, kuras laikā viņš par spīti
savām ciešanām un neaptveramajai netaisnībai, ko viņš piedzīvoja. Jēzus nemirkli nepazaudēja to, kas viņš ir, savu personību, savu pieeju, savu nostāju un attieksmi. Un caur to, ka Jēzus nāve nespēja apturēt viņu vai izbeigt viņa vēsti, caur to mēs ticam, Jēzus ir ieguvis visaugstāko autoritāti. Gan attiecībā uz debesu, dievišķajiem, gan arī attiecībā uz mūsu zemes ikdienišķajiem jautājumiem un norisēm. Es vēlreiz aicinu jūs iedomāties un aizdomāties, ka šie vārdi mani dota visa vara debesīs un virs zemes nenozīmē, ka cilvēks Jēzus kontrolē visu, kas notiek virs zemes un debesīs. Bet te iet runa, ka viņam ir augstākā autoritāte – debesīs un zemes virsū. Jo kas tad ir tiesīgs runāt par debesīm, par debesu lietām, par Dievu mīlestību, par to, kāds Dievs ir? Kā vienīgi tas, kur šīs Dievu mīlestības dēļ, nevis šaurprātības, bet tieši tāpēc, ka viņš pats tam ir ticējis un to iemiesojis, tas, kurš tās dēļ ir atdevis savu dzīvību. Nevis runājis par to, bet reāli izdzīvojis to līdz galam. Nu, cik vispār tas ir iespējams? Pie tam darījis to nevis tāpēc, ka viņš seko kādam gatavam piemēram, kā to darīja daudz vēlāk kristieši, mācīdamies no Jēzus piemēra, bet viņš to darīja tad, kad neviena piemēra nebija. Viņš to darīja tāpēc, ka tā bija viņa būtība. Viņš nevis runāja par debesīm savādāk, bet viņš dzīvoja šo pārliecību. Viņam ir tiesības kaut ko sacīt, jo to, ko viņš māca par Dievu, viņš ir apliecinājis ar savu pašu dzīvību. Un vienlaikus, kurš tad ir vairāk tiesīgs atklāt, cilvēka grēka un ļaunuma būtību. Kā tieši tas, kurš savā paša dzīvē, atkal jāsaka, savā miesā, ļoti uzskatāmā, ļoti redzamā veidā šo ļaunumu ir piedzīvojis. Viņš ir vārda burtiskā nozīmē pacēlis visu to, kas ir mūsos un tur pielicis pie tā krusta staba, lai mēs visi varam redzēt. Kā tas ir, ka cilvēki nodod savus tuvākos, kā tas ir, ka viņi apsmēj to, ko viņi nesaprot, kā tas ir, ka viņi gatavi nogalināt paši nesaprastami, kāpēc, kā tas ir iespējams, ka viņi ir gatavi Dieva vārdā, mīloša Dieva vārdā, atņemt dzīvību. Par grēku runā daudzi, bet augstāka autoritāte piemīta tam, kas to ir šādā veidā ļoti uzskatām parādījis un piedzīvojis. Protams, Jēzus autoritāte ir dziļāka nekā tikai tas, ko es tagad saku. Un tomēr, Jēzus dzīve, citiem vārdiem, atklāja mums patiesību par Dievu un par cilvēkiem. Par Dievu, kas mīl līdz galam, un par cilvēkiem, kuri ienīst līdz totālam absurdam. Un tāpēc Mateja un pirmo kristiešu izpratnē Kristus kļūst par autoritāti debesīs un virs zemes. Par kaut ko, kam nav iespējams runāt pretī. Pareizāk sakot, tik reiz, kad tu mēģini runāt kaut ko par Dievu vai par cilvēkiem, tev ir jāatceras Jēzus. Jo apiet to, kas notika viņa dzīvē un ko viņa dzīve mums atklāja, nozīmē būt vārda burtiskā, nozīmē aklam, iepratīšiem lielajiem jautājumiem. Vienīgais veids, kā var Jēzum runāt pretī, ir vienkārši mērtiecīgi gribēt lietas neredzēt. Sacīt, nē, mīlestība nav iespējama. Nē, cilvēki jau nav tik ļauni. Jēzus tam runā pretī. Un vai nu tu dzirdi, vai arī tu mērtiecīgi vienkārši negribi dzirdēt. Negribi redzēt to, kas ir acu priekšā.
Tad lūk, ievērosim šie vārdi par to, ka Jēzum piemīt visa vara vai autoritāte debesīs un zemes virsū. Saskaņā ar Mata evaņģēlī šie vārdi tiek sacīti tad, kad mēs lasam tur ir kādi mācekļi, kas tā kā redz vai piedzīvo to, ka Jēzus ir dzīvs vēl ar vien, augšām cēlies, bet kādi šaubās. Un starp citu šī šaubas norāda, ka viņa klātbūtne un augšām celšanās nebija tāds absolūti acīmredzami nenoliedzams fakts. Atkal šeit iet runa par garīgiem procesiem, garīgi uztveramiem, bet pavisam reāliem notikumiem. Kāds tad ir pamats runāt, ka sekošana krustā sistējam nav ilūzija, ka tā nav sekošana pretī kādiem maldiem un nāvē? Un evaņģēlija atbilde ir, ka Jēzus pats mūs uzrunā. Viņš saka ar savu dzīvi, es esmu saņēmis visu varu, debesīs un virs zemes. Būt kristietim tas nozīmē dzīvot jauna veida dzīvi, ar citu pamatu zem kājām. Tas nozīmē dzīvot kā cilvēkam, kurš ir spējīgs nostāties pretī šīs pasaules tik ierastajai lietu kārtībai. Nostāties pretī tāpēc, ka es esmu redzējis un es zinu, ka ir cits ceļš. Un lai ko man kāds sacītu, es zinu, ka Jēzus piedāvājums, ja tā drīkst teikt, viņa aicinājums ir spēkā. Redziet, tieši tāpēc Jēzus dod šo uzdevumu, ejiet un sludiniet. Dariet cilvēkus par mācekļiem. Tāpēc, ka tur daudz kas ir atkarīgs no mūsu reakcijas. Vai mēs uzticamies vai nē. Un savukārt šī autoritāte, patiesa autoritāte vienmēr ir tāda, kura piesaka pati sevi. Atkal, vai jūs to neesat piedzīvojuši? Ir kaut kas, kas jūs uzrunā. Un ir kaut kas, ko jūs darat tāpēc, ka kāds cits jums uz to norāda. Nu, piemēram, ja kāds cilvēks jums ir autoritāte un viņš saka, šo lietu vajag izlasīt, šo filmu vajag noskatīties, šo lietu vajag pamēģināt, jūs to darīsiet, tāpēc, ka šis cilvēks ir sevi apliecinājis kā uzticams. Taču būs arī tādas situācijas, kad jūs redzēsiet filmu, noskatīsieties vai izlasīsiet grāmatu vai kaut ko pamēģināsiet, Un jūs visiem varēsiet sacīt, ir vērts. Nevis tāpēc, ka kāds ir norādījis, ka tas ir svarīgi, bet tāpēc, ka jūs esat pārliecinājušies, ka tajā ir kaut kas ļoti vērtīgs. Tieši tādā veidā kristīgā izpratnē darbojas evaņģēlijs. Nevis tāpēc, ka kāds nāk un saka, ka to vajag ticēt un darīt, bet tas darbojas pats par sevi. Tad, kad mēs atklājam to, kāds Jēzus ir, un kāds ir tas ceļš, ko viņš piedāvā, tad tur mēs nonākam tajās krustcelēs. Protams, vienai daļai cilvēki liksies, nē, tas nav priekš manis, bet kāda cita sacīs, tas ir tieši tas, ko es sirdziļumos zinu, ka tā ir patiesība. Jēzus saka sludiniet, jo patiesa autoritāte piesaka pati sevi. Kristus mācība un stāsts par viņu ir tas, kas pārliecina. Kā viņš pats kādā vietā Jāņa evaņģēlijā saka, tamdēļ es esmu dzimis un pasaulē nācis, lai apliecinātu patiesību. Ik viens, kas ir no patiesības, dzird manu balsi. Citiem vārdiem evaņģēlijs vai nu tevi pārliecina, Vai nemaldini sevi? Tu viņam netici. Tā nav tev autoritāte. Bet, un ar to autoritāte atšķiras no šī, manis jau daudzkārt pieminētā, brutālā spēka, autoritāte ir jādarbina, tā ir jāsako, tā ir jāpamana, tā ir jāuzticās, jāuzdrošinās to lietot. Un tad
tu vari redzēt tās augļus un tās pārmaiņas, ko tā ienes tavā dzīvē. Un tāpēc Jēzus saka, man ir dota visa vara debesīs un virs zemes, tādēļ iet un dariet par mācekļiem visus ļaudis. Un tad viņš saka divas lietas. Tos kristīdami, vai precīzāk tulkojot būtu atkal sacīt tos iegremdēdami tēva un dēla un svētā gara vārdā, un tos mācīdami turēt visu vai darīt visu, ko es jums esmu pavēlējis. Un es vēlētos, ka jūs šajā brīdī mēģinot pārdomāt šo vārdu. Grieķiskais vārds baptizēn, ko mēs tās tulkojam kā kristīt, un tas tiešām ir taisnība, ka tas nozīmē kristīt. Bet oriģinālā šī vārda nozīme ir iegremdēt. Un es to saku nevis tāpēc, ka pareizāk būtu kristīt iegremdējot cilvēku ūdenī, bet tāpēc, lai jūs saprastu, par ko ir runa. Nevis vienkārši nokristīt, vienalga kā, ka tikai būtu, ka tikai rituāls izpildīts, bet iegremdēt tēva, dēla un svētā gara vārdā. Tas nozīmē ne tikai veikt rituālu šajā vārdā, bet iegremdēt šajā vārdā. Ko tas nozīmē? Trīsvienīgais Dievs, tēvs, dēls, svētais gars, ir veids, kā mēs kristieši atpazīstam, kas un kāds Dievs ir. Visur tur, kur mēs piesaucam trīsvienīgā Dievu vārdu, mēs atsaucamies uz savu izpratni un izjūtu par to, kāds Dievs ir. Piemēram, grēksūdzē, uzliekot rokas uz galvas, tiek sacīti piedošanas vārdi, tēvu un dēlu un svētā gara vārdā. Līdz ar to runa nav vienkārši par rituālu, arī par to, bet ne tikai. Runa ir par šo nonākšanu citā Dieva pieredzē. Jēzus saka, iegremdējiet šos cilvēkus tajā Dieva pieredzē, kas jums ir dota. Tajā pasaules izjūtā, tajā Dieva mīlestības pieredzē. Un tad māciet viņus saskaņā ar šo jauno redzējumu un domāšanu dzīvot, darīt, turēt to, ko es jums esmu mācījis. Tātad Jēzum ir vara vai autoritāte veco kārtību mainīt, izveidot jaunu kārtību mūsu dzīvē. Bet pie tā ir nepieciešams atsaukties šim lielās pavēles aicinājumam. Ieiet šajā citādajā Dieva pieredzē, tur palikt un uzkavēties, un saskaņā ar to mācīties to pielietot. Vispirms jau savā dzīvē. Nevis citu dzīvē. Un es vēlētos, ka mēs sadzirdam ļoti konkrētu šo lietu vēlreiz. Šī lieta saka, šī vēsts saka, ka mums katram, kā kristietim, ir dota šī pilnvara un autoritāte par spīti visam, kas šobrīd mūsu dzīvē notiek. Stāvēt pretī dažāda veida meliem, dažāda veida izmisumiem, bezcerībai, sakāvēji, sajūtai, kad nekad nebūs labi, nekad nevar būt labi, nekad nebūs savādāk, kā ir. Jēzus aicina mūs iegrimt Dieva klātbūtnē. Aicinājums ir uzticēties tai citādajai Dieva pieredzei. Un to apliecināt un saskaņā ar to uzdrošināties dzīvot. Uzdrošināties sev un citiem pateikt, es patiešām esmu Dieva bērns. Es patiešām gribu un varu dzīvot savādāk. Es gribu būt vesels. Es gribu būt dzīvs. Es gribu šīs attiecības izglābt. Es gribu savu dzīvi mainīt. Es gribu vienreiz tikt galā ar to, ar ko es netieku galā. Es gribu piepildīt, nodzīvot savu dzīvi. Un kāpēc es zinu, ka tas ir iespējams? Tāpēc, ka es zinu šo vēsti par to, kas dzīvoja savu dzīvi līdz galam un uzvarēja pat nāvi. Viņa dēļ es drīkstu stāties uz kājām. Es drīkstu cerēt.
es drīkstu dzīvot. Jo, ja es esmu kristīts trīsvienīgā Dieva vārdā, ja es esmu citiem vārdiem simboliski un reāli iegremdēts šajā Dieva pazīšanā, tā Dieva pazīšanā, kas izglābj, kas maina cilvēku dzīves, kas piedod grēkus, kas dod labu, tad es mācos tā arī darīt, tā arī runāt, tā arī attiekties, jā, tā dzīvot, kā man to rādīja. Un rādi Jēzus. Un lietojot šo garīgo autoritāti, mana dzīve mainās un mainīsies. Tas ir tas brīdis, vēlreiz atkārtošu, kad kristietība no vienkārši saraksta ar to, kā vispār visā visumā vajadzētu uzvesties, kļūst par reālu transformācijas līdzekli. Un tad es piedzīvoju vārdu burtiskā nozīmē evaņģēlija pašu noslēgumu frāzi, kur Kristus saka, es esmu ar jums katru dienu līdz laiku beigām. Es esmu ar jums. Nebaidieties dzīvot. Nebaidieties ticēt, cerēt, stāvēt pretī ļaunumam. Nebaidieties. Tur, kur ir šāda reāla uzticēšanās, reāla vara un atsaukšanās tai, tur notiek reāls pārmaiņas. Bet tas svarīgais ir satvert šo garīgo līmeni, kurā tas izpaužas. Tad tu vari kļūt dzīvs, tad tu zini, kas tu esi, tad tu vari stāvēt pretī spēkiem, tad tu vari nevis sagumt zem pamācībām, bet pirmoreiz izjust savu patieso identitāti. Ko tad īstenībā Kristus man māca? Kas es esmu un ko es drīkstu darīt un kas no manas dzīves drīkst sanākt. Šajā vakarā mēs esam šeit nevis tāpēc, lai gaustos par to, kas mums nav. Pat ne tāpēc, lai lūgtu Dievu pēc tā, kas mums nav. Mēs esam pa daļai šeit dievkalpojumā, un tas ir katrā dievkalpojumā, ne tikai šajā. Mēs esam šeit tāpēc, lai apzinātos, kas mēs esam. Un kas mēs varam būt. Jēzus saka, tu esi mans māceklis. Nāc man līdzi. Dari tā, kā es daru. Mācies tos paņēmienus, to attieksmi, ko es tev mācu. Nebaidies. Dzīvo. Un tu redzēsi, kā arī pie tevis tas notiks. Vai mēs šai autoritātei atsaucamies? Vai mēs uzdrošinamies to lietot? Protams, paliks lielā mērā mūsu ziņā. Bet evaņģēlijs saka, mums šī iespēja ir dota. Un es jūs aicinu izmantot tagad priekšā stāvošo klusuma brīdi, lai iekšēji pameditētu un padomātu, kā tas būtu manā dzīvē, ka es uzdrošinātos jau šajā pašā mirklī līdz galam uzticēties. Ka es patiešām esmu Dieva bērns. Patiešām Dievs man ir piedevis manus grēkus. Patiešām viņš grib, lai es dzīvoju. Patiešām viņš mīl mani. Un patiešām man ir iespēja mainīt manu dzīvi, manas attiecības, uzlabot manu veselību, uzlabot visu, kas manā dzīvē notiek. Kāpēc? Tāpēc, ka Jēzus ir dzīvs. Kopā ar mani, ikdienas, līdz laiku beigām.